Kādi tad mēs esam? Mēs esam izveidojušies par ļoti čīkstošiem, nekam nederīgiem indivīdiem. Par laiku sūdzās, par ko tik nesūdzās, par visu kaut ko, par pagātni sūdzās un kas tur kādreiz kaut ko ir izdarījis. Mīļie cilvēki, dzīvot jau vajag šodien un nevajag to visu vilkt līdzi. Un varbūt vispār jāpārstāj sūdzēties. Kas kādreiz ir bijis, tas ir jāaizmirst. Aizmirst ir grūti, piedot ir vieglāk. Bet tad mēs neko nesasniegsim. Un man patīk, ka jaunie cilvēki, viņi dzīvo vieglāk. Viņi tik daudz nesarežģīja sev dzīvi. Nu tad ņemsim piemēru no jaunajiem. Kādreiz varēja mācīties no vecām paudzēm. Šī vecā paudze, kam 80 un vairāk, viņi neieklausījās savās omītēs, ne pa ko arī ne. Arī dzīvoja tādā laikā, kad nevajadzēja, jo viņam to iestāstīja, ka nevajag. Bet tās vecās gudrības jau nekur nav pazudušas, un paldies Dievam arī veselības sakarā palīdz mums tas, kas aug te, kur mēs dzīvojam, nevis kaut kāda eksotika par bargu naudu, ja? Un ēst arī vajag to, kas aug šeit. Mums daudzas lietas nav zināmas, bet tagad ir citās zemēs zinātnieki, kas ir izpētījuši, ka to pienu nevajag, jo tas rada tos iekaisums, es pilnībā piekrītu. Ar pienu uz jūs esmu kopš dzimšanas, un redziet, gan man mati ir daudz, gan āda laba. Tā kā tās jau ir atkal tādas muļķības, ka biezpienu vajag, man naga aug, es ik pēc 2 dienām griežu, tie tik un tā ir gēni, un galvenais ir kustēties. Un ēst vajag dārzeņus. Pievērst uzmanību tam, ko mēs ēdam, ir ārkārtīgi svarīgi, arī brokastis ir jāēd. Nevis ātrumā, pienu ar kaut kādu keloksu. Nu, ja to vēl ēd pieaudzis cilvēks, nu kā tad viņš var normāli pastrādāt? Beders burkšķi, sadalās, sašķeļās, un nekādu labumu no tā nav. Tas ir bērniem vajadzīgs, bet ne pieaugušajiem. Nu, tad varbūt vajag mums 2 brokastis. Man ir 2 brokastis, es jūtos ļoti labi. Un līdz 12. jau man ir 3 ēdienreizes. Drusciņi. Nevajag daudz. Un es atklāju kaut ko ļoti jauku, un dzels ir balandās. Nu, man ir tāda mazliet lielāka balanda, ko sauc par balodeni, sēklas brandas. Tūliņ es pirmo reizi viņus sasmalcināšu un likšu klāt rīta putrai, kuras nevāru, kuras uzlēju tikai karstu ūdeni. Un tagad iešu rīt tajā laikā, kad nelīs lietas, salasīt aroniju, likšu sasaldēt un ziemā likšu putrai klāt. Aronija pazemina asinsspiedienu. Nevajag ne sīrupus, Dievs pasarg cukuru, ne sulu. Arī tā ir jākarsē. Sasaldējot, mēs mazāk zaudējam nekā karsējam. Jā, man garšo pīlāģi. Mums to šķirņu ir ārkārtīgi daudz. Un vai mēs sliktāk par putniem? Nu, noteikti tādu pašu. Tas, kad indīgi augi, arī var augt dārzā, bet vai tad viņi ir jābāž mutē? Tā ir enerģētika. Nu, vismaz tad, kad ir kaut kas indīgs, tad ne žurks, ne kurmi tur nerokās. Un noteikti neēda. Bet visiem šai pasaulē ir vieta. Vai ne? Katram kukainītim, katram putniņam un katram cilvēkam. Bet katram ir sava vieta, un savu vietu arī ir jāapzinās. Nelieniet svešā biolaukā, nekāpiet citiem uz galvas. Var te būt atpakaļ.
Ziedonim taisnība, dzīvot vajag viegli. Es nu pat klausījos poēmu par pienu. Kaut kad sen atpakaļ bija dzirdējusi. Šodien tie aktieri jau ir ar sirmām galvām, bet arī toreiz viņi to darīja pavisam savādāk nekā šodien. Gan valoda bija vairāk izkopta, gan galvā bija vairāk. To varēja redzēt. Arī tagad būs skolā vairāk jāmāca tas, kas ir mūsu, un nevajag. Mums ir jāatcerās, ka mums ir ļoti skaista valoda, un nevajag viņu piesarņot ar svešvārdiem. Mums ir savi vārdi, un vēl joprojām es jums atkārtošu mūsu latviešu valodā. Lamu vārdu nav. Tātad nelietosim to. Jo katras lamas klātešošiem aizver enerģiju. Un to, ko svešā valodā runā, ir viena valoda, kur lamu vārdu viss saistās ar vārdu māte, tad es to vispār nespēju saprast. Un tad ir jāpadomā, kāpēc. Māte ir jāciena, ja viņa ir šī vārda cienīga. Visām sievietēm nav dotas spējas būt par mātēm, tāpat kā ir dzīvnieki, kas arī nokož savus bērnus, mātes nokož bērnus. To, ka tēviņi nokož, tas ir diezgan izplatīts. Bet mātes visiem nav. Kā šodienai vienai patsmītniecei es teicu, ka viņa nākot uz šo pasauli ir ļoti gudri izvēlējusies vislabāko mammu. Abas sāk smaidīt. Mums biežāk jāsaka šie labie vārdi arī bērniem. Nevis jākliedz uz viņiem, kad jums pacietības vairāk nav, bet ir jāpastāsta, ko nozīmē cienīt vienam otru. Un kā es to katru dienu saku, klausīgiem bērniem ir vieglāk dzīvot šajā pasaulē, un likumpaklausīgiem pieaugušiem ir arī vieglāk dzīvot šajā pasaulē. Un tas jau nemaz nav tik grūti. Nedara otram to, ko tu negribi, lai darītu tev. Vai tad tas kaut ko sarežģīja? Jā, ir 3 lietas, kas traucē tā dzīvot. Tā ir lepnība, augstprātība, un arī iedomība. Tad izskaudīsim. Katrā jau pa kriksītim viņš ir. Jātiek vaļā no tā. Un ja kāds jums cenšas iestāstīt, ka viņš domā un viņam liekas, ticiet man, viņš neko nezina, neko nesaprot, viņam tikai tā liekas. Manā jaunībā teica, ka liekas tas sasitās. Atcerieties to. Visa pamatā ir zināšanas. Un zināšanas ir grāmatās un nevis internetā. Internetā ir tur, es domāju, un man liekas, labi, es arī esmu internetā. Bet es tad jums nesaku, es domāju un liekas. Es zinu. Atā.